Pārventes bibliotēkas vēstures aizsākumu meklējam pagājušā gadsimta 40. Gados. Lūkojoties uz mūsdienīgo un sirrealistisko ēku, ir grūti noticēt tam, ka bibliotēkas grāmatu skaits bijis tik maz, ka visu grāmatu izvietošanai pieticis ar vienu grāmatu plauktu, jo bijis tikai 150 grāmatas. 60 gadus vēlāk pēc bibliotēkas dibināšanas dienas tika likts jaunās ēkas pirmais akmens, un šogad Pārventes bibliotēka svin savu pirmo dzimšanas dienu jaunā simtgadē. 2009. Gada 6. Augustā tika atvērta jaunā Pārventes bibliotēkas ēka. Un jau pirms dažiem mēnešiem mēs ar kolēģiem runājam, ka šie 5 gadi ir paskrējuši ļoti ātri, jo sajūtās ir, ka tie ir apmēram gadi 2-3. Mūsdienīgajā pasaulē bibliotēkas spēlē svarīgu lomu gan kā sabiedriska vieta, gan kā vieta, kur var komfortabli komunicēt ar citiem cilvēkiem. Pārventes bibliotēka kalpo arī kā informācijas centrs un digitālā centra filiāle. Tā ir kļūst ne tikai par informācijas un zināšanu ieguves vietu, bet arī par kultūras un mākslas centru bērniem un pieaugušajiem. Mums ir liels prieks par to, kā Pārventes bibliotēka šo 5 gadu laikā ir kļuvusi no tāda par kultūras centru savā nozīmē. Un kas piesaist ne tikai pārventnieks, bet arī pilsētnieks no kreisā krasta un arī, protams, arī pilsētas viesus. Ideja par mūsdienīgu ēku ir pilnībā realizēta dzīvē. Sākumā pilsētas doma bija grūts izvēles priekšā – uzticēt ēkas projektēšanu pieredzējušiem arhitektiem vai nodot to jauno šīs jomas speciālistu pārziņā. Šobrīd var droši apgalvot, ka uzticēšanās arhitektūras uzņēmuma Indija ir attaisnojis cerības. Pārventes bibliotēkas ēka ir atzīta ne tikai Latvijā, bet arī pasaulē, par ko liecina daudz saņemti apbalvojumi. 2009. Gada augustā Pārventes bibliotēkas projekts atzīts par labāko arhitektūras darbu Latvijā un par labāko jaunbuvi, kā arī saņēmis balvu kā labākais sabiedriskais interjērs. Savukārt kolēģu vērtējumā saņēmis ikgadējo Ventspils balvu Baltā dūna. Starptautiskā līmenī tā atzīta par labāko ārvalstu projektu Krievijas ikgadējā sabiedrisko un biroju telpu arhitektūras kongresā Best Office Awards 2011. Tajā pašā gadā Starptautiskajā arhitektu kongresā Tokijā atzīta par vidē draudzīgāko objektu, kā arī iegūs atzinības rakstu par veiksmīgu dizaina risinājumu. Šī ēka ir ļoti draudzīga, ļoti skaista, pretīm nākoša, bet nu, mūsu uzdevums bija to piepildīt šo skaisto ēku. Un lielā mērā tas ir arī izdevies pateicoties Ventspilniekiem. Pārventes bibliotēka veiksmīgi pilda mūsdienīga informācijas sociālā un kultūras centra lomu. Bibliotēkas personāls rūpējas par to, lai piedāvātie pakalpojumi tiktu izpildīti augstā līmenī, bet pati ēka turpina pārsteigt ar jauniem dizaina risinājumiem. Lai saglabātu mūsu bibliotēkas ēku tādu gaišu skaistu tīru, kā tā bija pirms 5 gadiem, ir jāliek diezgan daudz darba. Un es domāju, ka arī šāda telpa uzturēšana prasa vairāk uzmanības, vēl jau vairāk tāpēc, ka apmeklētājs skaits mums ir apmēram 400 cilvēku dienā. Un tā, protams, ir pietiekami liela ļaužu plūsma. Pēc bibliotēkas vadītājas Ignetes Gredzenes vārdiem gatavošanās jubilejas svinībām aizņēmusi daudz laika. Jau gadu iepriekš domājot par to, kādai būtu šai Pārventes bibliotēkas ēkas 5 gadu jubileja šim svinībām. Mēs domājam gan par bērniem, gan arī par pieaugušajiem, lai tas notikums ir tāds atmiņā paliekošs. 31. Jūlijā mēs atvērām Pārventes plenērā tapušo darbu izstādi, kas ir apskatāma visu augustu mēnesi Pārventes bibliotēkā. Daudziem iedzīvotājiem Pārventes bibliotēka ir kļuvusi par iemīļotu laika pavadīšanas vietu. Tās darbinieki rūpēs par to, lai arī turpmāk pārsteigtu apmeklētājus. Protams, mēs arī domājam par to, kāda būs nākamie 5 gadi, jo viens puses ir viegli, vieglāk varbūt ir uzsākt, bet grūtāk ir to noturēt. Un tad atkal būs mūsu, teiksim, Ventspilnieku kopteps. Pārventes bibliotēkā gandrīz katras brīvdienas notiek dažādi kultūras pasākumi, izstādes, koncerti, rakstnieku tikšanās. Pateicoties apmeklētāju un personāla pozitīvajām emocijām, šķiet, ka ar katru dienu bibliotēkā paliek mājīgāk. Lijāna Kjudelīte, Viktorija Prituļaka, Inžodziņš, Kurzemes televīzija.